Cik tētim stingram jābūt ir? Nu, pēc sev spriežot ļoti. Nu, kā mēs mērām stingrību? Siksna? Jā. Siksna? Jā. Vajag? Jā. Jā. Nu, mājās es laikam man es neatradu, ja es neieliku. Man bija skapītim tādu tur uz... Visu laiku karājās redzamā vietā un atlikt tikai paskatīties. Vai cik tu jauns te? Nu, viss jau mēs kādreiz tādu laikam. Bet pagaidu, siksniņš stāv redzamā vietā. Tu paskaties? Jā, un jau ir, un ja nē, tad ir jāķirās klāt. Mhm. Kurš bija grūti audzināmais, ja tā novērtē tagad abus? Bērnībā viņi abi bija vienādi. Lielais pieskatīja mazo, ko viņi tur pagalmā darīja. Es arī īsti baigi neuztraucos, jo viss bija kārtībā. Nu, līdz 11. Nu, tad mums te vecākam drusciņi saķērās, bet... Bet tas jau bet, Rīgas laiks. Rīgas, jā. Principā, Rūjenā ar Siksnu. A, ko Rīgā? Nu, Rīgā vairs neko. Nu, jo viņš jau ir liels, tā kā nosacīgi, nu, jā, 17 bet, gadu. Bet es viņu vēl dabūju zem celīšu. Dabūju? Jā. Nu, bet, zin kā, nav tagad tie pārmetumi tādi, ka, zin kā, nevajadzēja. Nu, ko es tur viņu moku? Ko... Es domāju, ka viss ir kārtībā, tāpēc, ka vienreiz Dairs teica, ka... Viņš savus bērnus audzinās tieši tāpat. Tad jau acīm redzot, ir okei. Okay, nu. Pareizi, bet Dairs pateišu mūsu raidījumā par to arī atzina, ka jāaudzina tāpat stingri. Jā. Nu? Stingri. Bet jaunākais, tas, kas Dāvis, nu kā tad, piemēram, skatoties uz to visu, viņš jau mazliet tā kā iet iepakaļs un vēro. Tēvs klapē. Jā. Nu, es atvainojos. Nu, tik trak nebija, tik bet uzšautu aizdzēju. Tēvs uzšauj. Nu, šis tā kā gūst mācību, skatoties ko. Tas Rūjens laikā, un tad, kad tur nevarēja izšķirt, kas ir kurš, tā jau nešķirot, uzšāv abiem. Jā, pa vidi, jā. Nu, ko tu tur tagad šķiros, vienu pagalu tak nedeg. Jā. Bet ir sanācis pārunāt šo laiku ar dēliem, ka dēlis saka, te bija tas posms, ka pareizi piespied poga. Es domāju, ka tur tā atdalīt nebūs, jo viņš tā iet pakāpieniski attiecībā no tā arī no vecuma. Jā. Un kādi tad tie nedarbi īsti ir, jā, viņi jau atšķirās. Viens ir, ka tu met garām braucējiem ar āboliem, jā, un otrs, ka tu neej uz skolu, teiksim. A tie lielākie nedarbi, piemēram, ja tu tagad jāsarindo brāļu Bertānu, nu, teiksim, katram viens, jā, nu, tāds tops, zin kā, nu, man ir stāsts, ka es esmu šķūnu nodedzinājis, zin kā, tas man ir topā, bet nu, kas varētu būt Dāvija tops un Daira tops? Es zinu, ka vienreiz, nu, viņi jau viss kaut kāds brīnums tur tā Rūjenā taisītā visu laiku jau kaut kā, bet nu tā, ka vienreiz atskrien un vakars jau tād krēsli ir pieskrien pie durvim un viņi skrien dzīvokli iekšā bļaudam un kaut kāds onkuls no pakaļas. Nu, kas tur bija, kas nebija, izrādās bija metuši ar āboliem. Pa mašīnu? Man liekas, ka kaut kādu vai ar velospēdu, vai ar mopēdu, vai nu, kaut kādu tam līdzīgi. Ja, nu, tas tagad tur noliek to savu braucamo malā un skrien viņiem pakaļ. Un viņi jau, es nepateikšu, cik īsti gadi, bet skrēja jau diezgan ātri. Jā, aizbēgt varēja. Aizbēgt varēja, bet nav jau tās smadzenes. Līdz durvīm savām. Nu kā tad? Nu, meziņš tālāk paskrien un pazūdi. Nu, viņš parāda, kur viņš dzīvo.